Šī tēma, māksla būt pašai, likā arī man kaut kādā veidā aizdomāties, protams, par to, kas tad ir tā māksla būt pašai, nu tā kā priekš manis. Es apzinājos to, ka, lai saprastu, kas ir māksla būt pašai, ir jāsaprot, kas es pati esmu. Un kā izrādījās, tas nav nemaz tik ļoti viegls uzdevums. Man māksla būt pašai nozīmē mīlēt sevi mazvērtīgo, un neglīdzo, ne tikai skaisto un cildeno. Prāts un domāšana ietekmē mūsu fizisko ķermeni, jo caur ticību sev un caur kustību mēs spējam sevi atjaunot. Tāpēc es biju domājis, ka šeit būs tāds dādīts, tāds dusīgās pazīvojuši, bet jaunām var tas bija visu apzināt, ka tas, ka tev ir vēzis un ka tu laiks aizēji izārstēties, tas nenozīmē, ka tev ir galas klāt. Znaiči, inakdā, nevērnām, важно просто вот остановиться и дать этому течению вас направить, не сопротивляться. Мы так все пытаемся иногда контролировать, а иногда этого не надо делать. Un nebaidieties uzsākt savu ceļojumu pēc kiršiem ļoti augstā janvāra rītā. Jo tad, kad jūs sasniegsiet savu galamērķi, tur jau būs vasara un saldie kirši būs jūsu. Tāpēc mans novēlējums šodien ir nebūt perfekcionistiem, pārvarēt savas bailes, uzkrāsot lūpas un vienmēr kāpt uz skatuves, un mums ir tik daudz ko teikt.